Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Ja mēs runājam par to nākamo BMX paudzi, tad es teikšu, ka mums viss ir kārtībā. Forši, nu, labi. Jo tas laiks, kad bija Māris, jā. Bija ļoti mega liels pieplūdums. Tas radīja entuziasmu. Tas radīja entuziasmu. Mums parādījās kaudze bērnu. Ak, Dievs, kas pa skaistumu. Un visi tagad Latvijas no tās kaudzes mums sāk līst ārā tie zelta, tie kristāliņi. Jā, jā. Un tie kristāliņi tuvojās tagad tiem 14, 15, 16. Mums pagājušo gadu Māru 5, viņš ir Eiropas čempions junioriem, jā. Kas ir ļoti labs panākums. Mums ir tuvu jau elitei tādi pietiekami labi džeki, mm-hmm. kas, ja nekas nenotiek, ģenerāli globāli jā. Kaut kas mums šeit, kas var parādīt sevi. Nu, tu iezīmē optimistisku ainu. Jā, es šajā ziņā un es no tiem tēviem, kas trasmalā vēl tvarsta treneru un saka, ka visi sapūstē un ka sistēma ir sabrukusi un vispār, ko mēs te darām, jūs te neko, visi esat nolaiduši, ko? Nē, profilaktiski mēs runājam visu kaut ko. Profilaktiski. Mēs runājam visu kaut ko, mēs sakam, bet tas tā ir mūsu iekšiena. Ivo Lakuča atkāpšanās un izlases treneri, tā ir profilaks, ko tu veici, vai jums bija bariņš ar interesentiem? No, zini, kā ja mēs runājam? Baigi jau negribas par to tēmu runāt. Ja negribas, nerunāt. Jo tas rezultāts ir, kāds viņš ir, un es saku, viss, kas notiek, viss notiek uz labu. Viss notiek uz labu. Šobrīd ir pavērušās iespējas daudziem treneriem, pietiekami zinošiem treneriem, kas var šos bērnus aizvest līdz tai augšu. Nākamajam svarīgākajam posmam. Jā, tieši tā. Mm-hmm. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.